Partijām naudu no valsts budžeta piešķir, lai tās nav atkarīgas no sponsoriem, lai tās spētu augt, piesaistīt jaunus biedrus un arī lai tās pirktu faktos balstītas zināšanas. Nu, piemēram, pasūtītu kādus pētījumus universitātēm, lai uz to pamata tad varētu piedāvāt savus risinājumus valsts attīstībai. Valsts naudas apjoms, ko partijas saņem Latvijā, ir lielākais Baltijā. Pērni Igaunijā kopumā tie bija 5,4 miljonu eiro, Lietuvā 5,5, bet Latvijā 5,9 miljonu eiro. Jo vairāk balsu partija iegūst vēlēšanās, jo lielāks arī finansējums. Visvairāk saņem jaunā vienotība. Šogad tā ir kļuvusi par miljonāri ar 1 miljonu 120 tūkstošiem. Pārējās saimā ievēlētās arī saņem ievērojamas summas. Par to, kā nauda tiek tērēta, partijas atskaitās visai skopi. Tā atzīst finanšu uzraugi. Partijām ir diezgan daudz naudas. Ja sabiedrībai noteikti vajadzētu gūt lielāku šo skaidrību vai rast šo priekšstatu, kā partijas tērē šo naudu. Nav tā, ka naudu drīkst tērēt jebkam. Atļauts tikai biroja izdevumiem un algām, darbības saturiskajai nodrošināšanai, arī priekšvēlēšana aģitācijai, komunikācijai ar sabiedrību. Un, kā secina KNAB, Lauvas tiesu partijas iztērē aģitācijai, birojam un algām, bet saturam paliek vismazāk. Jaunā vienotība šogad tam tērējusi 1,17%. Sociālajiem tīkliem, biedru sapulcēm, semināriem, kongresiem, apmācībām, prezentācijām, taiskaitā partijas jauniešiem, arī sadarbībai ar partneriem Eiropā, bijušas tikšanās ar iedzīvotājiem, sabiedrības aptaujas par vēlēšanām, ministru un citu politiķu darba vērtējumu, arī lēmumiem par Rail Baltica un budžeta prioritātēm. Partijā ar ekspertiem diskutēts par Krievijas propagandu, vardarbību pret sievietēm un par valsts budžetu, bet speciāli pasūtītu pētījumu par problēmu risinājumiem gan nav bijis. Vai mēs varētu vēl vairāk to darīt? Neapšaubām, un es domāju, uz nākamo gadu jau arī šie rudenī vēl padziļinātāk mēs to darīsim. Zaļo un Zemnieku savienības saturiskajai nodrošināšanai šogad izmantojusi 12%. Bijuši pasākumi biedriem, konferences, semināri, kongresi, diskusijas. Iedzīvotāju aptaujas par mangāna rūdas tranzītu, par attieksmi pret Ventspils novada pašvaldības darbu, par banku, virspeļņas nodokli un par Eiropas parlamenta vēlēšanām. Pētījumu par problēmu risinājumiem nav. Jā, es piekrītu, ja pētījums tāds plašus mēs nepasūtām, jo mums pat doma nav bijusi tādu veidu pētījumus pasūtīt. Progresīvie šogad saturiskajai nodrošināšanai izmantojuši 12%. Bijuši kongresi, sanāksmes, semināri, konsultācijas, fokus grupu diskusijas par iedzīvotāju skatījumu uz Eiropas Savienību un iedzīvotāju aptāju par prioritāriem darbiem valdībā un par līderību Rīgā. Pētījumi par problēmu risinājumiem nav pasūtīti. Ja ko vajag vairāk izpētīt, varot uzdot ministrijām, izmantot saimas analītisko dienestu vai frakcijas līdzekļus. Mums ir partijā ļoti daudz arī zinātnieku. Dažādās jomās, sociāls joms, vides joms, tā teikt, pētnieki tiešām ar labu pieredzi, no kuriem jau tās izpētes viss ir veiktas, un līdz ar to mēs to programmu un programmiskos piedāvājumus veidojam jau uz zinātnes bāzi un pamati. Latvija pirmajā vietā saturiskajai nodrošināšanai šogad iztērējusi 21%. Bijis kongress, veiktas konsultācijas, seminārs par Latviju un Eiropu, rīkots vēlēšanu nakts pasākums, monitorēts, ko mediji raksta par partiju. Bijušas arī tikšanās ar vēlētājiem Tukumā, Rēzeknē, Liepājā, bet pētījumi par problēmu risinājumiem nav pasūtīti. Gudīgi sakot, neizjūtu, ka manā darbā trūkt kaut kādu dati. Ja. Jautājums, vai vienmēr tie dati, kas ir pieejami, vai tos deputāti izmanto? Nacionāla apvienība saturiskajai nodrošināšanai šogad tērējusi 1,3%. Mediju monitoringam, vasaras semināram apvienības jauniešiem vēl šoruden ir plānots arī tradicionālais lāpu gājiens, bet nekādi pētījumi nav pasūtīti. Ja ko vajag, varot speciālistiem pajautāt padomu tāpat. Iespējas iegūt ekspertīzi un kvalitīvu palīdzību no lietpratējiem, no mācību spēkiem, no ekspertiem, arī bezmaksas palīdzība ir ļoti lielas. Jā. Tā kā maksāt par to, kur ir atsaucīgi cilvēki, ir zināšanas pieejamas, mēs gluži vienkārši neuzskatām par efektīvāko ieguldījumu.
Partijas stabilitātei saturiskajai nodrošināšanai iztērētos procentus nenosauc, bet esot maksāts par partijas kongresu un konferences organizēšanu, sabiedrība informēta par aktuālām tēmām un partijas aktivitātēm, īpaši par Eiropas parlamenta vēlēšanām un nākamgad gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām. Jauniešu pasākumu organizēti trīsreiz mēnesī skolēniem sākot no 4. Klases apmaksāti braucienu uz Saeimu un informatīvu pasākumu par politiku Latvijā un politiskiem procesiem kopumā. Pētniecībai gan nauda nav izmantota. Apvienotais saraksts saturiskajai nodrošināšanai izmantojas 10% bijuši kongresi, sanāksmes, semināri, kompetences celšanai. Bijuši sabiedriskas domas, aptaujas un arī pētījumi, bet kas pētīts to neatklāja, negribot, lai uzzina konkurenti. Informācija par ideju un politiskā piedāvājuma izstrādes procesu, informācijas ieguvi, analītiku un pētījumu metodēm ir svarīga politisko organizāciju vērtība un tās publiskošana var ietekmēt partijas sekmes būtisku politisku iniciatīvu realizēšanā. Knapgan uzskata, ka partijām ar likumu jānosaka pienākums detalizētāk atšifrēt savus tēriņus, lai redzētu arī to, cik, piemēram, iztērēts ēdināšanai dažādos pasākumos. Partijas nevarētu atteikties to darīt, viņas tad būtu spiestas šo savus izdevumus detalizētāk norādīt gan birojam, gan sabiedrībai. Nab jau iepriekš ir arī rekomendējis partijām par valsts piešķirto naudu aktīvāk rīkot izglītošanas un komunikācijas pasākums ar sabiedrību. Odita Krenbēga, Igors Tūns, Olafs Pēršavits, Latvijas televīzija.